16. martā Rīga kļuva par vienu būvmateriālu veikalu bagātāku, proti turpmāk krastielā 52 ikvienam interesentam būs pieejams 1700 kvadrātmetrus liels būvmateriālu veikals Kurši, kurā preces un pakalpojumi tiks piedāvāt arī juridiskajiem klientiem. Līdz ar attiecīgā veikala atklāšanu Latvijā darbosies 19 būvmateriālu veikali Kurši. Tirdzniecības nams Kurši strādā jau 16 gadus un atrodamies visā Latvijā jau 19 tirdzniecības vietas. Šis veikals krastielā 52 atrodas ļoti labā vietā ar ļoti labu sortimentu, ļoti labi piebraukto un plašu stāvlaukumu. Šajā veikalā ir 1700 kvadrātmetru platībā, ir investēta vairāk kā 500 tūkstoši aprīkojumā. Kuršiem kārtējs jauns veikals ar plašāko būvmateriālu klāstu. Apdars materiāli, santehnika, būvmateriāli, dārza preces. Katram klientam tiek piedāvāts īpašās cenas. Klients var iegādāties gan tehniku, gan apdaras materiāls, gan dārza preces, būvmateriāls par īpašajām cenām. Un šobrīd klienta kartes klientiem tiek dots bez maksas. Ja klientam ir nepieciešamība pēc lielāka projekta, gatavojam speciālos piedāvājumus. Speciālos piedāvājumus gatavo konsultanti ar augstu profesionalitāti. Privāto projektu apkalpošana tas mūsu uzņēmumā ir jauns piedāvājums. Klients ierodās veikalā, viņam tiek sastādīt tāme piedāvājums. Būvmateriāls piegādājam pa visu Latviju. Kurš ir atšķīrusies no citiem veikaliem ar augsto profesionalitāti un īpašo piedāvājumu? Ja klients nav atradis mūsu veikalā speciālās preces, mēs sazinamies ar rūpnīcām un klientam piedāvājam preces pēc kataloga. Tirdzniecības nams Kurši ir lielākais nacionālā kapitāla uzņēmums nozarē, kurš nemitīgi attīstās un veiksmīgi pārvarot ekonomisko krīzi, ir sociāli atbildīgi gadu no gadu nodrošinājis vairākus simtus darba vietas. Vairāk nekā 550 darbinieki ikdienu rūpējas par to, lai klienti saņemtu kvalitatīvus preces un profesionālus pakalpojumus. Jaunajā veikalā uzņēmumā Kurši krastielā 52 ir izveidotas jaunas darba vietas ar 25 darbiniekiem. Darbinieku uzņēmumā Kurši stāv rindā, lai varētu iestāties darbā. Šobrīd kadru mainības praktiski uzņēmumā nav. Darbinieki lepojas ar to, ka strādā uzņēmumā Kurši. Lielākā vērtība tas ir ģimeniskais uzņēmums, ja, kur cilvēki turās kopā un strādā palīdzēdami viens otram. Uzņēmumā Kurši darbinieki ir profesionāli apmācīti. Tad ir mācījušies ārzemēs un Latvijā. Darbiniekiem ik pēc 3 mēnešiem tiek veikta testēšana, izsniegti diplomi un godalgas. Uzņēmuma Kurši galvenās vērtības ir profesionalitāte un risinājumi ikvienai klienta vajadzībai. Tirdzniecības nams Kurši regulāri veic būtiskus ieguldījumus apkārtējās vidas sakārtošanā. Vienlaikus tas ir atbalstījis un turpina atbalstīt gan sporta, gan kultūras pasākumus visos Latvijas reģionos un arī Rīgā. Laipni esiet klienti gaidīt mūsu jaunajā veikalā, krastielā 52, Rīgā. Pa ceļam!